Lai Dievs svētī cienījamie radio klausītāji un skatītāji. Priecājamies, ka Dieva žēlstības diena ir varam būt kopā raidījumā Gaismas ceļš. Es sveicināšu Gint. Dien. Mēs daudz esam runājuši par Dievu bērniem, kuri vēlās turēties pie patiesības, jeb pie pirmapustuliskās mācības. Šodien tā interesanti, es izvēlējies pastāstīt par ļaudīm jeb cilti, kuri no sākuma ir bijuši, kā tu viņus varētu Mežoņi. mežoņi. Nežēlīgi karotāji. Jā. Un vēlāk viņi kļūst par Dievu bērniem. Slavu Dievam, lūdzu. Jā, tiešām tas kungs kādā veidā viņš vada savu draudzi, un kā viņš ceļ savu draudzi, viņa ceļ ir tiešām brīnišķīgi. Mēs esam daudz runājuši par noteiktiem laikiem. Pēdējā laikā pa Anglijā daudz par ko vienu cilvēku otru. Bet ir tas brīdis varbūt arī, kad mēs tādu atskatu apskatāmies, tādu plašāku atskatu, no kurienes tad nāk šis evaņģēlijs, kā tas viņa ceļš ir bijis, un tādā drusku netradicionālā skatījumā. Varbūt šajā raidījumā par pašiem sākumiem par tādu vienu neparastu cilti par galatiešiem, par neparastiem ļaudīm, kas ir nākuši no ķeltu, gallu tautas un kļuvuši par evaņģēlistiem. Un kāds ir iespējams no viņu darbības tālākos gadsimtus, savā ziņā pat līdz mūsdienām, gandrīz var teikt tā. Nu, lūk, tas ir tāds interesants lietas, ka mums saprast, kādā veidā Dievs vada savu draudzi, kādā veidā viņš nodod evaņģēliju, jeb svētos rakstus tālāk. Tas vienmēr ir valstisks ceļš, bet arī, pirms valstisks ceļš ir svarīgs un būtisks, bet arī šo valstisko ceļu, varbūt var teikt tā dublē, jeb tad, kad tā valstiskais ceļš izkrīt, kādreiz viņš izkrīt simtiem gadu, kad viņi nespēja valstiskā baznīca nēst evaņģēliju. Lūk, nu, gribētu šodien tad runāt par galatiešiem un šo viņu gaitu un gaitām, un ka mums ir galatieši pazīstami, viņi pazīstami mums no svētiem rakstiem. Pāvila vēstuli galatiešiem, un tie ir tie galatieši, par kuriem mēs gribam šodien runāt. Un es nolasīju, tad būtu tās citāti no Pāvila vēstules galatiešiem, pirmās nodaļas no sākuma, kur Pāvils, apostols Pāvils, pārmet galatiešiem, ka viņi novirzījušies no tīra un skaidra evaņģēlija. Un no nodaļas sākuma uz 10. pantam, ka tā rakstīts ir: žēlstība lai jums un miers no Dieva tā Tēva un mūsu Kunga Jēzus Kristus, kas pats ir nodevies par mūsu grēkiem, ka mūs izrautu no šīs tagadējās niknās pasaules pēc mūsu Dieva un Tēva prāta. Viņam lai ir gods mūžīgi mūžam. Āmen. Es brīnos, ka jūs tik drīz no tā, kas jūs ir aicinājis ar Kristu žēlstību, to pat nogriezti uz citu evaņģēliju. Un tomēr cita nav, bet tikai kādi rodas, kas jūs sajauc, un Kristus evaņģēliju grib pārgrozīt. Bet ja arī mēs, vai eņģēlis no debesīm, jums pasludināt citu evaņģēliju par to, ko esam pasludinājuši, tas, lai ir nolādēts. Itin kā jau esam sacījuši, tā es nu vēlreiz saku, ja kas jums pasludina citu evaņģēliju par to, ka jūs esat dabūjuši, tas, lai ir nolādēts. Jo vai es tagad cilvēkam runāju pa prātam vai Dievam? Ja vai es meklēju cilvēkiem patikt? Jo ja es cilvēkiem patiktu, tad es nebūtu Kristus kalps. Šāds uzruna vēstulē galatiešiem ļoti skarba, nopietna uzruna, kad var saprast, kad galatieši ir nomaldījušies no skaidrā evaņģēlija, un viņš saka, nolādēts. Jā. Tātad ļoti nopietni. Nevis, mēs varam, mums varbūt dažādi evaņģēlija tāds, un mazliet šāds, un vēl kaut kāds, bet ļoti skarbi un noteikti. Jā, kad, nu, es nezinu, laikam jaunā darībā citu vietu, kur būtu tik nopietni tas aprakstīts. Jā. Nu, lūk, un šeit arī tas uzrunā, ievadu uzrunā,
Pāvils raksta par Jēzu Kristu, kas nodevies par mūsu grēkiem, ka mūs izraut no šīs tagadējās niknās pasaules. Nu, un interesanti iznāca, ka tieši šie galatieši, viņi bija izrauti no šīs niknās pasaules ārā. Ja? Viņiem bija dots evaņģēlijs, viņi bija nomaldījušies, tas bija kaut kas ar jūdu lietām saistīts ar apgrēzīšanām, ja? Tālāk tur iet runa. Un viņš saka, ka viņiem ir jāatgriežās citādi, tam vispār nav nekāda jēga un vienalga, ko cilvēki par to domā. Nu, lūk, un evaņģēlijs, jo sākuma punkti ir Jeruzālēm, no kuriem viņš izplatījās visām pusēm Jēzus Kristus apustuļiem. Un viena no šīm vietām arī, kur ir Pāvils gājis un sludināt, ir Galatija. Galatija ir atrodas Mazāzijas pussalas vidū apmēram, un viņas centrā ir tā kā šobrīdējā Turcijas galvaspilsēta un Ankara, un kur viņi tādi gadījušies, jo viņi ir, šie galatieši ir tā kā no citas cilts, ja? Viņi ir no savādākiem cilvēkiem, viņi ir no galu, ķeltu galu cilts grupas, un diezgan jaudīgi, spēcīgi cilvēki, un šī viņa atgriešanās. Fiziski jaudīgi. Jā, fiziski jaudīgi. Viņi ir bijuši, nu, par to mēs mazliet padināsim, ārkārtīgi spēcīgi karotāji visā, nu, galva vispār. Ja? Nu, lūk, un viņi kļūst, atgriežās, un interesanti, kad visos gadījumos, kur mēs sastopamies svētos rakstos ar šādiem norādījumiem, ja? Kad Pēteris aizrāda tam burvim, šis burvis neatgriežās pēcāk. Ja? Mm-hmm. Ja, bet šie, kur Pāvils šajā vietā aizrāda galatiešiem, viņi atgriežās. Viņi kļūst par īstiem evaņģēlija nesējiem cauri gadsimtiem. Tas ir interesanti, kad vēlākos gadsimtos viņu atrašanās vietas un pēdas ir atrodams Īrijā, viņas ir atrodams Skotijā, viņas ir atrodams Dienvidfrancijā, viņas ir atrodams arī vēl gadsimts vēlāk, tur patās šajā Mazāzijas pussalā, ja? Mazāzija bāzija, kur šobrīd ir Turcija. Un šīs te pēdas visur, un arī citur vēl, kur mēs lai pastīsimies, šīs pēdas visur nes ļoti tīru evaņģēliju, ja? Kur tālākie gājumi, evaņģēlija gājumi iet caur valstiskām baznīcām, caur dažādām mācībām pa labu un pa kreisi, caur Ēģiptes iespaidu, caur Grieķu iespaidu un visādiem pārējiem notikumiem, ja, caur misticismiem un tā, viņi iet ļoti tīrā un skaidrā evaņģēlijā un tur var sastapt visu šīs lietas. Un kāpēc tad tas tā notiek? Notiek interesantā veidā tamdēļ, kad šie galli, galatieši ir galli, Un šie galli bija ļoti plaši izplatīti Eiropā mūsu ēras sākumā un pirms mūsu ēras. Viņi bija faktiski viena no lielākajām tautām un ciltīm Eiropas teritorijā. Un atsītos vēl gadsimtus atpakaļ, tad šī galu ķeltu ciltis, viņas daudzas ciltis kopā, bet viņas bija ar vienu valodu, gandrīz ar vienu valodu. Ja. Ar laikam, ļoti mazām atšķībām ar vienu kultūru. Viņi bija ļoti labi struktūrizēti pārvaldi. Viens pārvaldi nākošo tās struktūras viss, tā kā, lai būtu visam kārtību un organizētību. Ja? Un viņi, ik pa laikam viņiem bija arī karalis vispār visu to lietu pāri. Ja? Bet laikam ne visos laikos. Nu, šobrīd jau grūti pateikt, kas tajos laikos bija no seniem rakstiem. Ir diezgan dažāda tā informācija un neskaidra. Lūk, šeit ir šajā slaidā sākotnējā izplatība, kādu viņiem ir bijusi. Viņi ir kaut kur apmēram viena no izplatības vietām, kur viņi sākušies, ir Bohēmija, Morāvija, faktiski ir Bohēmija un Čehijas teritorija un Vācijas, Francijas ziemeļu daļa no kaut kādām zonām, un viņi izplatījusies ir Rietumu Eiropā, diezgan strauji, līdz Spānijas robežai var noteikt tā šobrīd teikt. Un arī daļai Anglijā jau 7. 6. gadsimtā pirms mūsu ēras. Un
viņi ir ļoti strauji pieauguši, viņi ir bijuši ārkārtīgi spēcīgi un nežēlīgi karotāji. Un viņu karošanas prasme viņiem bija tā kā dzīves norma, ja viņš ir labs karotājs, tad viņš ir normāls cilvēks. Ja? Jebkurš, kurš gribēja kaut kādā veidā izcelties, ja? Vai viņš būtu vadītājs, priekšnieks, ja vispār labs cilvēks, tad viņam bija jāizceļās sākumā karā. Ja? Tā kā, un viņi bija arī ļoti labi metāla apsārātāji un metāla ieguvēji arī. Viņiem Eiropā bija zelta raktuves, un dzelzs raktuves, un bronzi viņi izgatavoja ļoti. Zegot, tas bija ļoti augstā līmenī, un ir daži tie, kas šodien arī atrodās izstrādājumi, juvela izstrādājumi, kas ir nu, tik smalki, kā šodien var redzēt. Tāds, nu, lūk, un šī izplatība viņiem palielinājās, jo dēļ viņu tās varbūt agresīvās vidas, ja arī labās organizācijas, viņiem rakstīts bija, ka viņiem zem kļuva pa šauru. viņiem vajadzēja izplatīties, viņiem vajadzēja kur jauns mājas. Un viņi diezgan agresīvi no 6. līdz 3. gadsimtam pirms mūsu ēras izplatījās par visu Rietumu Eiropu un jau Vidus Eiropu. Un Spānija šobrīd ir teritorija par visu Anglijas teritoriju, bet ne par Itāliju. Itālijā bija Romas valsts, jau no 7. gadsimta pirms mūsu ēras, un viņi bija patstāvīgā tādā kara stāvoklī ar to Romu. Ja nekļūdos, tad vienreiz viņi bija uz Romai aizgājuši iekarošanas karos un pieprasīja milzīgu zelta daudzumu par izpirkumu. Tā kā viņi ap to zeltu nosvēra, tad tas karonis uzmet tiem svariem par visu vēl savu zobenu, un tieši par šito arī vajag nosvērt. Ja. Nu, tā kā viņi bija diezgan tāda agresīva un spēcīga un incenta, kad viņi ir cauri gadsimtiem bijuši kā algotņi karaspēks. Un tā skaitā viņi esat ilgstoši bijuši par algotņiem Ēģiptes karalistēm, kā viņiem tas atsās. Lūk, tā kā tas ir interesanti. Ja? Tā kā mēs zinām, kā Norvēģi bija algotņi, Norvēģi un Vikingi bija algotņi vēlāk arī Bizantijas valstī. Ja? Tā viņi bija Ēģipte arī un citās valstīs. Lūk, un viņi ar savā tajā agresivitātē diezgan tālu izplatījās, un viņi būvēja tādas incentas aizsardzības būves, jeb cietokšņus, pa kuriem diezgan daudz ir arī līdzības, faktiski arī laikam mūsu pusē. No tādām konstrukcijām bijušas, un es to precīzi nevaru pateikt tieši, un tas incentais ir tas, ka viņi tos savus ciematus tā kā apjoza ar tā kā pilsētas, bet tie mūri bija no zemes tādiem vaļņiem, kas bija vai no koku apstrādāts un pēc tam laikam apmēst ar māliem, kā to kādreiz darīja, jeb arī mūrēti, bet vidū viņiem bija liels tāds nevis mūrējums, bet zemes krāvums. Ja? Un visādām nocietinājumu būvēm, un mēs varat bijuši tik lielu nocietinājumu, kā līdz par 3 km gari. Nu, tā kā milzīgs tāds tas daudzums. Un viņa tā kara prasme un tā vēlēšanās karot ir bijuši diezgan nežēlīgi. Viņš ir arī kaili karojuši, jeb gandrīz kaili, nu tāda kaili tos sirds un nobruņojās kaut kā, bet viņi ir bijuši tik ārkārtīgi drosmīgi, kad viņiem kaut kāds tāds apmēram raksts ir no vienām vēstures grāmatām par šiem te galiem. Viena no visvairāk baidītākajām, jeb no kurām visvairāk baidās un apbrīnotākajām senās Eiropas tautām, kas romiešu laikos apdzīvoja piekrastes zemes no Spānijas, Lielbritānijas un Īrijas pāri kontinentam līdz Ziemeļitālijai, Austrumu Eiropai, Mazajai Āzijai, Mazāzijai. Viņi kalpoja kalgotņi Ēģiptes ķēniņu armijās un gadsimtiem ilgi cīnījās pret augošo Romas impēriju. Tad viņi bija lielā mērā visu laiku konfliktā ar Romu. Ja? Tas viņiem veicās viss diezgan ilgi līdz kādam otrajam gadsimtam, kad viņi sāk zaudēt tiem romiešiem. Bet līdz tam vēl viņi šajos te meklējumos, jaunu zemi meklējumos, devās uz Grieķijas pusi, uz Balkānu zemēm, ja, un tās ieņēma lielā ātrumā. Un tur incenti, kad viņi arī mēģinājuši iekarot Grieķiju, un ir incenti tāda liecība par to, kad viņi sot ieņēmuši Delfu, to lielo, jau svarīgo, zināmo,
templi, ja, kur tie, visi tie dārgumi glabājās un visi tie trakiem, trakās lietas notikušās tās pagānismu. Un, bet tur ir interesanti, ka grieķi paši savās hronikās raksta, kad viņi mēģināja ieņemt, bet neieņēma, viņi tika sakaut. Savukārt romiešu hronikās rakstīts, ka viņi ieņēma un visu zeltu aizstiepa pie savību uz Tulūzu. Tā ir ļoti interesanta lieta, ko mēs, tā pilsēta, par ko mēs pieskārsimies Tulūzu, viņa tos dienvidu Francijā. Nu, lūk, un, bet viņi laikam arī piedzīvoja kaut kādu sakau, bet viņi, nu, nevis sakau, bet viņi nevarēja ieņemt to. To Grieķiju, bet var saprast, ka viņi tajos Delfos tomēr bija, jo trešās personas liecība varētu būt uzticamāk. Un, bet tajā brīdī, kad viņi gāja zelta atpakaļ uz Eiropu, viena daļa no viņiem atdalījās un gāja uz šo Mazāzijas pusā, kur šobrīd ir Turcija un arī Galatija. Un tas bija, tas notika 3. Gadsimta vidū. Un tās bija trīs cilts, viens Tektosāžas, Tolisto Bogī un Trocmī. Tādi interesanti nosaukumi viņiem bijuši, tiem galiem, un šo Mazāziju. Viņi ir gājuši ar visiem bērniem, ar sievām. Sakot, pusi ir bijis karotāji, pusi ir bijis iedzīvotāji. Interesanti, ka tiem Tektosāžas, šo cilts, pat ko mēs pievērsim uzmanību, viņus tas tulkojums esot mājvietas meklētāji. Tad, viņi meklēja jaunas mājvietas pēc nosaukuma tās cilts. Ja. Un viņi tad, viņus it kā esot uzaicinājis kāds no tiem Mazāzijas karaļiem, Nikomēdes pirmais no Bitānijas, lai palīdzētu viņus kā, lai viņi palīdzētu viņam nosāties pretī tiem pārējiem karaļiem, kas tajā Mazāzijas pusi balā ir bijuši. Un viņu labvēlību laikam un viņu palīdzējuši nostiprināties un nodibina Galatiju šo te valsts ar Ankara, iespējams arī pašā Ankara viņi dibinājuši. Kaut kur rakstīts, ka viņi aizgāja līdz Ankarai, kaut kur rakstīts, ka viņi nodibināja Ankara. Kā tur bija, kas to zina. Tas notiek 3. Gadsimtā, tad man liekas 260. Gados kaut kur apmēram pirms mūsu ēras. Lūk, un tālākā, un šo lielo kargājienu vada tas galva karals Brennus, bet viņš tajā kaujā Grieķiem iet bojā. Šīs trīs cilts sadalās, un šīs trīs cilts nodibina šo te, jeb izveido šo valsti Galatiju. Viņi ir ļoti karējvīgi tajā vietā, un viņi pirmojā gadsimta laikā viņi pakļauja visu šo te šos apkārtējos karaļus, ka viņiem maksā nodevs. Viņi jau esot mēģinājuši persiešiem uzbrukt, bet tas nesot sanācis, un tad viņi tur palikuši. Nu, tāda interesanta notikuma. Lūk, un, bet viņus tā kā atspiež atpakaļ vēlāk, un gan viņi zaudē lielu kauju tie paši galli romiešiem, un romieši lēnām ieņem viņu teritorijas faktiski lēnā garā. Lūk, bet tagad par šiem Tektosāģi. Viņi piederēja tādai grupai, valkai, arī cilšu grupai, un viņu mājas bija Tulūza. Tātad tā ir pat dienvidu Francijas pie kalniem. Un netālu no viņas redzēt fonā, tajā, ka ir Tulūzā. Lūk, viņu mājvietas bija tur, bet viņiem bija pat šauru. Viņi kopā ar tiem saviem minētajiem abiem ciltīm, kas ir patās blakus, ir bijuši Tolisto Bogī un Tracmī. Viņi tad dodās, viņi sākotnē tā kā nākuši no Bohēmijas, tad viņi pārākšies uz šo te Tulūzas rajonu un Tulūzu uzcēluši. Tad viņi ir Tulūzas sākotnēji iedzīvotāji. Ja. Un tad viņi, šā kara rezultātā daļa no viņiem ne visi, bet puse, jeb daļa, ka šis cils nonāk Galatijā, un viņi tur ļoti nostiprinās un paliek stipri tajā laikā. Un lai arī ir tā, ka tālākos gadsimtos romieši tā kā viņus atspiež un aizspiež projām, bet viņi ļoti gan spēcīgi bijuši šie te arī Tektosāžas, jeb sāģes, jeb Tektosāges, nezinu, kā nu tur toreiz ir izrunāts, un kā šodien tas arī parasti ir savādāk. Viņi ir pašā apakšiņā tur. Un viņiem ir bijusi sava nauda, savas pilsētas, savas lietas, un ļoti spēcīga sava organizācija. Un tad viņi uzcēla šo te Tulūzas pilsētu. Tad jau 2. Gadsimta beigās
pirmā gadsimta sākumā, pirmā gadsimta pirms mūsu ēras, praktiski lielāko daļu visu šīs teritorijas nokļūst Romas pārvaldībā, un viņi nokļūst zem Romas varas. Tā kā, ja. Un, tad mūsu ēras sākumu arī Roma iekaro pusi no Britānijas salām, bet viņi augstāk netiek, jo priekšā ir Gali. Kaut kādā veidā viņas nespēja nekādīgi ietekmēt. Nu, un ap šo te pirmo gadsimtu tad Tulūza jau ir ārkārtīgi varena un spēcīga pilsēta. Arī, protams, pateicoties Romas tām visām investīcijām. Bet interesantās ir tas, ka šīs te ciltas trīs, viņas cīnās un karojās, un tad viņas mēģina romiešu pakļaut, viņi padiskrīvi viņas pakļauj, bet šajā te cīņās divas no tām ciltīm praktiski tiek tā kā iznīcināts. Tas Listo Bogi un Trocmi paliek tikai notiecošā tektosāžas, jeb tektosāžas. Viņi kopā necīnījās tās ciltas? Viņi tā kā cīnījās kopā, bet tajā brīdī, kad bija tā kauja, tad bija šīs divas ciltas, un viņi bija citā vietā cīnījās. Ja. Cikot, viņi tos pirmos divus tā kā viņus iznīcināja, tajā kaujā laikam tā noslepkoja tos ciltas lielākoties. Dažiņi, ka kā tur bija, mēs nezinām īsti, bet nu lūk, un tad viņi bija šajā te Galatijā, tie noteicošie Ankarā. Lūk, un tad, kad bija evaņģēlī laiks, ja, un kad Pavils gāja sludināt šī cilts no mežonīgiem, briesmīgiem, no kā baidījās visi, un karotājiem kļuva par drosmīgiem evaņģēlistiem. Un tas bija ļoti, ļoti interesants notikums, un kā Dievs liekas, ka viss, nu viņas Romas sauc par barbariem, viņi bija galvenais Romas biets, ja. Un Roma, mums ir pazīstams vairākas kultūras, kur ar galatiešiem galiem ir, viņi visi ir ievainoti, jeb mirstoši, ja, un lai kaut kā Roma to savu pašsajūtu tā kā pacelt. Nu lūk, un no šādiem vīriem, no šādas tautas, viņi kļūst par evaņģēliju, ne tikai par atgrieztām ciltīm, jeb apgrieztas cilts ir tautas, ja, bet viņi kļūst par evaņģēlistiem. Līdzīgi kā pašam Pāvilam, Saulam. Jā, tā sanāk. Saprot, lai ietu un evaņģelizētu, tur nevar būt sēdošais dīvānā remdenais, ja viss vienalga. Tur ir jābūt ar deksmi, tur ir jābūt ar pārliecību, tur ir jābūt, es nebaidu šo vārdu, karotājam. Nu, laikam tur kaut kas kopīgs. Tieši tā. Un šajā gadījumā nevairs ar tiem ieročiem, ar ko viņi pirms tam karoja, bet ar tā kunga ieročiem, bet kā kareivis. Bruņojies ar visu veidu bruņojumu. Priekš kam tad regulāram cilvēkam ir vajadzīgs bruņojums? Nu, viņš dzīvo, nu, bez. Karavīram ir vajadzīgs bruņojums. Jā. Mums saka katru dienu apvelciet. Jā. Tā ir tiešām. Nu, tas ir ļoti interesants salīdzinājums priešām, un ka viņi no tādiem dedzīgiem, drosmīgiem, bija varbūt pat pārgalvīgiem savā ziņā karotājiem, kuri nekam nepadevās, ja, tad viņi bija kļuvuši par evaņģēlistiem. Un šīs te Romas laikā bija ļoti attīstīti ceļi, tas, ko Roma darīja, viņi attīstīja, kur viņi zemes, kur viņi iekaroja, viņi izbūvēja šosejas. Ja. Mm-hmm. Tās šosejas vēl šodien ir saglabājušās daļai fragmentu pa daļām, brauc citiem jauna saguma visu, bet viņi ir tik kapitāli, ka viņas nav nosēdušās, viņas ir būvētas tādā līmenī kā šodienas ceļiem. Un tas bija ar domu, lai to lielo visu valsti, milzīgo viņu varētu pakļaut, ja, lai armija var ātri nonākt tur, kad viņai ir vajadzīgs, ja, jebkur ir kaut kāds sacelšanās, ja būtu ienaidnieks, lai viņi var pārvest savus materiālus, būvēt savus aizsardzības būvus, ja, būvēt savus pilsētas. Ja. Un visu, lai var ātri pārvaldīt. Man nāc prātā tāds salīdzinājums ar internetu, ja, ko šis internets arī ir tāds tīkls, ja, caur kuru pārvalda cilvēks no vienas puses, bet no otras puses viņš arī atkal pot pa labu par evaņģēliju aizsniegšanu, ja, kā mēs varam dabūt šodien ziņas atrast ziņas par veciem laikiem. Ja. Bet iedomājies valsti, kurai nav ceļi. Un tas ir tā kā cilvēks bez, piedod, ka es pārāk salīdzināšu, bez asinsrites. Nu, pagaidi, nav. Nu, kas viens monolīts bloks, ir kaut kāds
Paskaties, kas pie mums notiek. Tur, kur nav ceļa, tur viss izmirst. Tā, jā. Nu, lūk, tā kā pa šiem ceļiem, gan ūdens, gan zemes ceļiem, šie evaņģēlisti varēja aiztikt līdz visām Romas maliņām, ja, kas bija ļoti plašs šajā laikā, pirmajā gadsimtā pēc Krista dzimšanas, un otrajā un trešajā, tad viņi bija ļoti spēcīgi un plaši tad, šie te tīkli, pa kuriem var doties, un caur tiem arī nokļūt tālāk uz pagāniskām zemēm. Lūk, un interesanti, ka šie te galatieši tagad šie cilvēki, kur iepriekš meklēja zemi, ko iekarot un kādam atņemt, tagad viņi meklēja debes valstības zemi, un bada cilvēks uz turienu. Tāds tika interesants tas salīdzinājums, un viņi meklēja debesu mājas tagad. Viņi dodās pirmkārt pie saviem cilts brāļiem uz Dienvidu Franciju un uz Īriju Skotiju, uz Īriju Skotijas teritorijām, kur viņi aiznes evaņģēliju, ātrāk nekā jebkur citi misionāri ierodās tur. Interesanti, kad otrajā gadsimtā par šīm te Dienvidu Francijas zemēm Irenejs Lugdunum, bīskaps jeb Lions, bīskaps raksta, kad mēs sūtījām misionārus, bet tur jau ir evaņģēlijas, ko viņi saņēmuši no saviem brāļiem. Ja? Tieši par Tulūzes apkārtni un arī par zemajiem Alpiem iespējams ietvert to visu to teritoriju. Un viņi tad šo te evaņģēliju aiznesuši līdz šiem ļaudīm, gan tajā Anglijas teritorijā, ja Britānijas salās un Īrijā, gan arī Dienvidu Francijā. Ja. Un interesanti, ka šīs te pēdas vēlāk mēs atrodām pie tālākām draudzēm vēlākos gadsimtos, kuras tur un nodod tālāk tīru skaidru evaņģēliju un svētos rakstus. Ja. Un viņām ir kaut kādas kopīgas pazīmes, ko mēs sakam, ka tās ir evaņģēliskās apostoliskās draudzes pazīmes. Tā ir visa pamatā, kad ir svētie raksti, tādi, kādi viņi mūs pazīstami, bez pielikumiem. Ja? Ka tur ir ticīgo kristība, un ka tur ir šī tradīcija, kas ir mazāzijas tradīcija par kalendāru, lieldienu, ir Pesach svētu kalendāru, un dažādām līdzīgām lietām viņas viss ir gan vienā, gan otrā vietā, ko mēs minējām Dienvidu Francijā, Tulūzes rajonā un Īrijā. Un mēs redzam vēlāk, kad Īrijas misionāri, viņi dodās uz Eiropu 5. Gadsimtā, un tā ir, viņi nes tīru un skaidru evaņģēliju tur, kur tas bija ar valstisko visu to struktūru misticismu sajaucies. Un viņi bija misionāri, ja redz, un viņi bija saistīti ar šiem cilvēkiem gan valodas ziņā, gan arī šo te šīs te baznīcas ir draudzes tradīcijas ziņā, kas nāk no Mazāzijas. Ja? Un gan arī tajās kārtībā, baznīcas kārtībā, jeb mācībā, ja? Jeb skolā, no kurienes nāk. Tad, kuldu draudzes, mēs viņus pazīstam, esam runājuši šajā te Anglijā, un albigenzieši, un iespējams arī vēlāk valdensieši, kas ir šajā te Dienvidu Francijā. Ja, tur, ja Dienvidu Francijā, šie albigenzieši bija ap 1000. Gadu, viņiem bija, var teikt, evaņģēliska valsts, tur, ja, kur apkārt tas nebija. Ja. Un vadās līdzīgi ar valdensiešiem, un tur viņiem visiem ir šīs te saistības, viņi ir visi no tās pašas cilts, ja viņi pat runā tajā pašā valodā. Ir. Līdz kādam 3. 5. Gadsimtam arī Dienvidu Francijā viņi runājuši tajā galatiešu valodā, vienā tajā pašā valodā. Un Īrijā un Skotijā viņi vēl šodien kaut kur runā šajā valodā. Jā. Tad tas nāk vēl cauri gadsimtiem ļoti tālu. Un trešais tās lielā lieta, no kurienes viņi, kas vai evaņģēlisko ticību pēkšņi parādās, ir paulikāņi, Paulīni, kas bija Mazāzijas pussalā, tad pat tās blakus. Ja. Viņas bija ļoti liela iespaida uz šo pusi. Mēs redzam, ka tas viss ir tādā veidā saistīts, un šie cilvēki ir bijuši visās tajās vietās. Viņu klātesamība arī Morāvijā ir ziņas, kur vēlāk bija čehu draudzes, ja, un kur arī valdensviešu draudzes bija vēlāk. Tas jau ir šajā otrajā gadu tūkstotī, šajā, mēs esam trešajā. Ja.
un arī Vācijas ziemeļpusējiem. Tad viņa valoda ir bijusi vēl 2. 3. gadsimtā un 4. zinām, un viņa saistības ar šo te evaņģēliju. Un vēl viena interesanta lieta, ko es gribēju šajā te sakarā minēt, mazlietiņi, kādi ir šie te senie ceļi bijuši, ja, kādi ceļojumu iespaidi un lietas. Un esam vairākas reizes kaut kā minējis par to, no Mazāzijas un Konstantinopolis, no Bizantijas galvaspilsētas Mazāzijas, gāja tranzīta ceļš uz Skandināviju caur Latvijas teritoriju. Un arī ir tās nojausmi, jeb sapratni par to, kad arī šie te galatieši varētu būt ceļojuši par šo te ceļu. Jo ir viena interesanta lieta, kad šis te galatiešu misijas laikā viņiem bija misijas stacija, viena no misijas stacijām ļoti vientuļa bija Kijevas apkārtnē. Mm. Un, ja mēs skatāmies to misijas aptuveno karti, viņa to klosteru skolu karti, tad viņi aizņem centrālo Eiropu visu, var teikt tādā veidā, un viens punktiņš ir Kijeva, kas atrodas pie šī ceļa, ja? Pie šī Donavas, restīvi, Dņepras Daugavas ceļa, tad Dņepra ietek Melnajā jūrā un Daugava ietek Baltijas jūrā. Ja? Un es domāju, es vairākas tās līdzības gan no vikingiem bija, ka vikingi pa šo ceļu ir braukuši, ja, un arī vikingi nometnes ir bijuši uz tā ceļa. Ja. Bet šī gadījumā ir redzams, ka šeit ir acīm redzot braukuši šie tie misionāri jau vienas vietas dēļ, ja viņi nebūtu ceļojuši savu zemes, viņi ir braukuši cauri, un ticam, ka viņi braukuši ar kuģi tieši uz Īriju, uz Skotiju. Ja mēs pastāmies, skatījušies šo kartu, kad, ja brauktu apkārt, ap Spāniju ar kuģi, ja, tad tas būtu garāks ceļš un caur vētrēnām jūrām. Ja. Šitien ir iespējams, ka viņi ir braukuši šeit cauri, un tamdēļ tas ir interesanti. Es redzu vienu tādu karti, kur ir šis te ūdens ceļš, nosaukts par dižo ūdens ceļu, un tas ir vienā Krievijas saistītā karte, viņa arī krieviski ir, un tas ir dižais ūdens ceļš. Viņš dodās no tāda Konstantinopolis, jeb Cargrad, tātad caru pilsēti, ja? Viņi toreiz sauca uz Novgorodu. Un interesantais ir tas, kad šajā te kartē šis iezīmēts šis ceļš tieši un arī savienojums starp Dņepru un Daugavu par tādu mazāku, izrādās, ka ir mazāku upi, un skatoties uz šiem kartēm, es atradu upi, kāda viņa izskatās, un tas bija interesanti ievērot. Un kā šis savienojums ir, respektīvi, par ūdens ceļu, ir bijis iespējams aizbraukt no Novgorodas uz Konstantinopoli ar laivu, ja, jeb ar kuģiem, lielāku vai mazāku, šiem mazu kuģiem. Tulūza, Baltija arī ir bijis. Jā, tur arī tas ir arī interesants, tas tā kopsumma, kad šie tie lielie ceļi, šie maģistrālie ceļi, var teikt, ja, kas ir bijuši, ka viņi vairāk ir gājuši cauri Latvijas teritorijai, kas ir bijuši gan pirms mūsu ēdes, gan pēc mūsu ēdes. Un šeit šis te no Tulūzes, ko tu mini, uz Baltijas teritoriju, viņš ir gājis 3. vai 4. gadsimtā pirms mūsu ēras. Mm. Tas, ko mēs tagad būvējam, tas tāds smieklīgs izskatās. Un vēl ir viens instants ceļš, kas ir gājis cauri Latvijai, cauri Rīgai, ir dzintāts ceļš no Venēcijas, var teikt no Romas, bet viņš patiesībā bija no Venēcijas. Ja? Dzintāts ceļš cauri, viņš gāja Morāvijai cauri, interesanti rakstīts, ka Morāvija bija bagāta dēļ dzinta ar ceļiem. Šis ceļš gāja tad uz šiem dzinta ar izraktuvēm, tur pie Nidas, pie Palangas, un tad tālāk caur Rīgai augšā uz šobrīd jau St. Pēterburgiem. Un tad redz, šeit ir vairāk ceļu, tranzīta ceļu, kas ir gājuši cauri Latvijai, un tas mans jautājums ir tāds,
vai tiešām šeit nav nokļuvuši evaņģēlisti 1000 gadu laikā. Tas ir pilnīgi neiespējami. Tādas lietas nenotiek. Ja? Un tā kā tas ir nu, tāds, mums tāds vienmēr jautājums. Un arī es atceru vēl vienu karti, kuri no 9. un 11. Gadsimta mūsu ērā, ja, ir, kur šie te ceļi ir nosaukt par lielajiem ceļiem. Ja, tur ir arī uz Novgorodu ceļš, un arī var redzēt šo ceļu par Dvinu, jeb Daugavu, uz Rīgas jūras līdz un uz Baltijas jūru. Tas ir bijis, tas nav kaut kur noslēpts kādā vientuļā vietiņā, tas ir bijis zināms ceļš. Nu, un es mazliet paskatījos šo ceļu, un es atradu šo mazo upīti, kas savieno tādu mazu upe, viņa nesavieno pilnībā šo te abas šīs upes, Daugavu un Dņepru, bet viņi ļoti tuvu savieno, kaut kādu kilometru 20-30 tur paliek, un pastīties, es izkopēju kādu iztās Daugavu pie Viķepskas, tas ir no Viķepskas uz Smuļēnsku apmēram, nu, netālu no Viķepskas, netālu no Smuļēnskas. Redzēt, ka šīs upes ir labi kuģojams, ja, un šī mazā upīte, kas savieno, ja pietaka pie Daugavas Kasplija, nezinu, kā viņa tieši būtu krieviski saucami, ja, bet viņa latiņas tiek rakstīt Kasplija. Viņa ietek tādā mazā ezeriņā, kurš ir netālu no nākošā mazā ezeriņa, kur maza upīte aiztiek uz otru pusi. Ja. Šobrīd viņa ir pārpurojusies tā vieta, bet tas ir interesanti, kad viņi tur varējuši kuģot. Un es arī atradu arī laivas kādām, tie gali ir braukuši, nu tās mazākas viņam ir liela kuģa, bet viņi bija tādi plati tie kuģi, tādi interesanti, tā kā riekst čaumala gandrīz, nu tādā. Tāda, šeit ir, tās laidā var redzēt tās mazās laivas, kuras ir pilnīgi ideāli kuģojums pa šādām te upēm. Nu un lūk, tāpēc man tas jautājums arī ir, vai tiešām šeit nebūtu nu, braukuši nekad šie misionāri. Nu, skaidrs ir viens, ka, protams, ka viņi ir braukuši, ja, tad nevar arī būt savādāk. Un vēl ir tāda interesanta lieta, ko es gribēju pieminēt, es būtu kādreiz teicis, kas man ir jautājums, es neesmu atradis atbildes uz šo jautājumu. Un varbūt arī šīs atbildes nav tādas, bet viņi tā kā uzprasās uz pārdomām. Un šīs pārdomas ir tādas, kad Latvija, tad, jeb Livonija un Latvijas teritorija ir bijusi sadalīta mazākās, mēs zinām Kurzeme un tā, un mēs zinām arī Zemgali, ja, Zemgali un Latgali un Vidzeme, ja, jo Livonija tajā laikā. Lūk, šo laiku apmēram vai 10. vai 13. Gadsimts mēs sastopam vecajās kartēs ļoti skaidri šis Zemgales nosaukumu kā Semigallija. Un citās vietās es redzēju, kur jau strīpiņi pat atdalīts ir Semi, strīpiņi Gallija, ja. Un Latgala ir kā Leti Gallija. Tad nu, uzprasās uz jautājumu, ja mēs runājam par galliem, par viņu ceļojumiem, par viņu braucieniem, ja? Kā tas var būt? Varbūt, ka tas ir vienkārši sakatības dēļ, varbūt tas ir pievilks nosaukums, to grūti teikt, bet man likās interesanti lieta, par ko apskatīties, redz. Un šī Semi Gallija ļoti ilgi saglabāja šo nosaukumu Semi Gallijiem. Un Leti Gallija mazāk, jo tur viņi to teritoriju savādāk pārņēma. Vēl ir arī interesanti, kad es tur pētotu tās dažādās ciltis un Gallu cilts, viņas bija kāds 50 vai 60 dažādi nosaukumi Gallu ciltīm, kas ir bijuši Eiropā dzīvojuši, sastupos ar tādiem interesantiem dažiem cilšu nosaukumiem kā Latobici, jeb Latovici. Tas tā kā ļoti līdzīga tā valoda, ja? Jeb cits cilts Lībici, jeb Līvi. Ja? Jeb kāds cits cilts Lingauņi, jeb Ingauni. Atbūt tās vienkārši sakatīs, bet nu, tas tā kā interesants, tas kad, ko es gribēju teikt, kad šī teritorija, kur mēs dzīvojam, nav tāda, kur pirms 1000 jeb 2000 gadiem, ja būtu 3000, nu tiek šokums par daudz ķerts, bet 2200 vai 300 gadiem būtu dzīvojuši tādi kaut kādi mežoņi, pinkaini un ēduši sēnes un kokos taisījuši ligzdas. Ja? Mm-hmm. Bet ja tad bijusi pietiekoši attīstīta vide, pietiekoši attīstīta cilvēku kultūra, kur ir tranzīti ceļi, tur vienmēr ir cilvēki, tur vienmēr ir pilsētas. Un zinām, kad
gan šo te tranzītu ceļu, kas ir arī Daugava, kā mēs redzam, no Bizantijas, no Mazāzijas. Kad viņu bija bagātas pilsētas, ja, un tie Daugavas līvi ir bijuši ļoti bagāti. Tajā 13. Gadsimtā, kad krustnešs šeit brauc šo te tranzītu ceļu mēģināt pārņemt savās rokās. Un šajā kontekstā visā vienmēr tāds jautājums, jā, cik tas ir brīnišķīgi, kad Dievs ir veidis savus misionārus par šiem tāliem ceļiem. Jā. Viņš ir, varbūt šeit tā misija nav ieguvusi tik varenu iespaidu kā citur kaut kur, bet viņi noteikti šeit sēkla ir sēta. Sēkla ir sēta, un mēs esam šīs sēklas mantinieki. Ja? Lūk, tā kā interesanti tas, atgriežoties pie galatiešiem un tektusāģu cilts, kad viņa šī cilts, viņas nestā sēkla, visā Eiropā atstāja ļoti lielu iespaidu. Ja? Tad tieši tīra evaņģēlija nešanājuma. Un arī interesanti, ka šo te sakarību arī atzina, kad brāļdraudzes, Hernhūts brāļdraudzes tika novērtētas Anglijas parlamentā, vai viņas ir derīgas, lai akceptētu Anglijā, caur Angliju viņas darbību misijā. Ja? Tad viena no lietām bija pieminēta to, kad viņiem ir sakars ar šiem cilvēkiem. Ja? Un arī es esmu arī lasījis tādas, grūti pateikt, vai tie ir uzticami materiāli vai nē, bet tādas materiālas, kad tas evaņģēlija oģināli, jaunasdarības oģināli, glabājušies Mazāzijā, nevis Eiropā, valdensiešiem. Ja? Valdensieši no turienes ir veduši kopijas, un tā kā viņiem ir bijis pastāvīgs sakars ar šīm Mazāzijas ciltīm. Nu, un interesanti arī nobeidzot vēl par Morāviju, šīm te, kur gāja caur gan šis dzintāts ceļš, gan arī šīs te galtsilts ir nākušas no Morāvijas, ka Morāvija bija viena no evaņģēlija izplatīšanas vietām arī pirms reformācijas. Ja, un reformācijas laikā tur jau bija gan rīzvai evaņģēliska valsts, kurā bija evaņģēliskā baznīca noteicoša, tad bija blakus Vācijai, viņiem vislāk bija piemērts viņu priekšā. Un tā kā šis te viss konteksts un tas, ko tu minēji par tiem karotājiem evaņģēlistiem, tas ir ļoti, ļoti interesants un arī tas iespējas, ko šī cilts ir izdarījis caur to savu atgriešanos un kā Dievs ir salicis viss tā lietā, ka šie cilvēki nonāk šeit ir Pāvils, kad viņi atgriežās, kad viņi klūp un tad viņi tiek aprāti un tad viņi nes šo tīro evaņģēliju kā neviens Eiropā. Fantastiski, kaut šodien tā notikt, bet šodien tā notiek. Tā notiek. Tur, kur ir Dieva bērni ar apņēmību, savus kājas apāvuši ar apņēmību, jā, staigāt tā kunga ceļus, šodien tas ir jāatjauno. Šodien tas ir jāliek pa mērķi. Es apņemos staigāt tā kunga ceļus. Vienalga kāda laika nāk, vienalga kāda šobrīd situācija. Un tad, ja šī apņemšanās ir, tas kungs redz šo apņemšanos, un viņš tālāk svētī. Viņš tālāk pašķir, redz, kur Roma ir uzbūvējusi ceļus. Un jūs par šiem skaistajiem ceļiem varat doties apņēmību pilni, apņēmības pilni, lai es pasludinātu evaņģēliju. Dievs ir brīnišķīgs. Un šodien tāpat ir pats galvenais apņēmība. Es atceros 30 gadus atpakaļ. Arī savā veidā vajadzēja šo apņemšanos kungs. Nu, labi, sākam darām. Un, protams, tā nav mana cilvēcīgā, jeb mūsu daži cilvēki, 4, 7, 10, jeb vienalga, vai 20 spēks, cilvēciskais spēks apņemties. Bet nē, tur ir lūkšanā, tu saka, kungs, es esmu gatavs, kā ir rakstīts, sūti mani. Un tad, ja tas kungs sūta, tad viņš pat ienaidniekam redzot, ne tikai galvu klāja, bet arī ceļus bruģē. Slavu Dievam! Paldies, Gint, tev!
Tas ir brīnišķīgi. Lai Dievs svētī tev bagātīgi. Mīļie radio klausītāji un skatītāji, ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies pēc nedēļas.